Valmiera vienmēr ir lepojusies ne tikai ar augstu sasniegumu sportu, bet arī notikumiem amatieru sacensībās un tautas sportā. Viens no vadošajiem notikumiem amatieru sportā ir Vidzemes čempionāts hokejā, kurš šī gadu pulcē ap 25 komandām no visiem galvenajiem Vidzemes centriem. Piekto sezonu lielu aktivitāti Daliņas pludmalē radīs Vidzemes studentu sporta klubu organizētais pludmales volejbola čempionāts Valmiera Beach, kurš kļūst par vadošajām pludmales volejbola sacensībām Vidzemē. Savukārt ziemā 25 volejbola komandas no Vidzemes un tālākām Latvijas pilsētām startē Valmieras volejbola čempionātam. Tradicionāli katru mācību gadu sākumā, septembra beigās Jāņa Daliņa stadionā norisinās olimpiskā diena, kura pulcē ap 1500 skolēnu, kas bez rītvingrošanas piedalās arī dažādās citās sporta aktivitātēs. Tradicionālais slēpojums Baiļu apļi šodien pārcēlās uz Vaidavas ezeru, kur slēpošanas sacensībām šogad pievienojas arī slidošanas sacensības. Daliņas stadionā šovasar liela atsaucība guva Ghetto Games aktivitātes, kas trešdien vakaros pulcē ielu basketbola un floorbola cienītājs. Tikmēr Vidzemes olimpiskā centra futbola stadionā norisinājās atklātais amatieru mini futbola čempionāts Meetup Open. Par sevi vienmēr atgādina Ziemeļu Vidzemes orientēšanās centrs, kura organizētās sacensības Valmieras Magnēts jau daudz gadus pulcē orientēšanās sporta aktīvistus. Vairākas pēdējās gadus Valmieras pilsētas un tās apkārtnes sportisti ir pieraduši pie dažādām amatieru sacensībām basketbolā, floorbolā un minifutbolā, kā arī vasaras līgas sacensībām basketbolā un floorbolā. Savukārt Jāņa Daliņa stadionā jāatzīmē pilsētas atklātējuši čempionāts vieglatlētika, kā arī Valmieras skriešanas seriāla aktivitātes. Bez jau minētajiem tautas sporta pasākumiem būtu jāizceļ turismu sezonas atklāšanas pasākums laivu maršu Abuls Gauja, sporta spēles bērniem ar īpašām vajadzībām mēs varam, kā arī sacensības badmintonā Valmierai 731 un paaudžu stafeti.